Viss sākās jau tad, kad es biju mammai puncī. Mans tētis. Man viņu nepatīk saukt par tēti. Es viņu saucu vārdā Arvīds. Arvīds ir alkoholiķis un varmāk. Viņš jau gadiem dzer. Viņam arī ir dažādas veselības problēmas. Viņš bieži jauc kopā zāles ar alkoholu un tad sākās agresīvas lēkmes. Kad es biju mammai puncī, Arvīds dzērumā mammu sasita. Viņš vēl joprojām mammu regulāri sit, bet es esmu vienīgā, kas aizstāv viņu. Kad strīdās, tad viss iet pa gaisu. Viņš sit ne tikai manu mammu, bet arī mani. Viņš mani ir spārdījis, ar kulaku pa seju iedevis. Smagi bija tad, ka viņš man galvu pārsit līdz asinīm, trāpi ar metāla sprādzi. Viņš man ir ievainojis arī ļoti ar vārdiem. Viņš mani sauca par kropli, ka man ir šķības seja, ka nekas nesanāks man dzīvē. Viņš man arī ar asargāzi ir iepūts acīs. Tas bija drausmīgi. Arvīds bieži ir teicis, ka mums nevienu nevar ciest. Es nevaru piedot, ka sit manu mammu. Mana mamma baidās aiziet no Arvīda finansiālās atkarības dēļ. Mums vienkārši nav, kur iet. Mamma veselības dēļ nevar strādāt. Viņš mūs bieži šantažē, iebiedē un manipulē ar mums. Mani biedē ar bērnunām. Mums vairākas reizes ir saukt policiju, bet viss izvērš tā, ka mana mamma ir vainīga un nav atrisinājuma. Viņš uztaisās, ka baigi labais tētis citu priekšā, bet viņš nekad tāds nebūs. Man negribās to teikt, bet es esmu pieradusi. Dažreiz zūd tā cerība, ka kaut kas dzīvē mainīsies. Šobrīd esmu tādā dzīves situācijā, ka es vēlētos meklēt palīdzību un atbalstu. Es esmu pateicīga, ka man ir blakus labs draugs, kurš uzklausa un vēlās palīdzēt. Pavisam drīz būs Ziemassvētki. Es gribētu beidzot šajos svētkos sajust svētku sajūtu un spēlēt spēles kopā ar savu mammu un māsu un brāli. Tas, kas man ikdienā palīdz atslēgt domas, tā ir zīmēšana. Man patīk zīmēt, tā es atslēdzu savus domas, tās sakārtoju un aizmirstu visu slikto. Jauniešiem, kuri saskarās ar vardarbību ģimenē, es iesaku meklēt palīdzību, neklusēt, nepakļauties bailēm, ticēt, ka katrai situācijai ir izeja.